Nedēļas sākumā piedzīvojām pamatīgu vētru un spēcīgas lietusgāzes, kas radīja plašus postījumus. Valsts prezidents Edgars Rinkevičs apmeklējis Jelgavas valstpilsētu un Kalnciem pagastu, lai iepazītos ar 29. jūlija vētras un Lietavu radīto seku novēršanas darbiem. Valsts prezidents uzsvēra, stihiju gadījumos būtu nepieciešama labāka dienestu koordinācija un iedzīvotāju informēšana. Gan par šo tematu, gan arī citiem šorīt valsts prezidenta Edgara Rinkevičs izvaicāsim plašāk. Labrīt. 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 Bet, protams, ar šo stihiju, kas tad plosījās no aizvadītās nedēļas nogales un šīs nedēļas sākumā. Ugunsdzēsēji glābēji tātad nedēļas sākumā saņēma gandrīz 1300 pieteikumus ar aicinājumu doties palīgā. Kā jūs teiktu, kā jūs vērtējat iekšlietu resora darbu novēršot gan vētras, gan stipro lietusgāžu radīto postījumu sekas līdz šim? Es tikos ar iekšlietu ministru, es arī tikos vakar ar bruņoto spēku komandieru un viens no jautājumiem, par ko mēs runājam ar abām amatpersonām, bija tieši šis. Iekšlietu ministrs man arī detalizētāk informēja par visu to darbu, kas ir veikts, un es domāju, ka mēs varam tikai teikt lielu paldies ugunsdzēsējiem, glābējiem, karavīriem, zemesargiem, kas ir strādājuši tāpat kā brīvprātīgajiem, arī elektroapgādes uzņēmums atbalstīklus darbiniekiem. Vakar man bija iespēja arī redzēt, kā tas darbs reāli notiek. Viena lieta ir, protams, dzirdēt, ka mēs strādājam, bet otra lieta redzēt, cik grūti īstenībā ir atbrīvot gan tos ceļus no kokiem, gan arī labot elektrības pārvades līnijas. Tā kā es teiktu, ka tas izsaukuma skaits bija absolūti liels. Ja nemaldos, man ministrs teica, ka varbūt tādā normālā vētras dienā bija parasti 400 izsaukumi. Dienaktī, tad tagad vienas dienaktas laikā Jūrmalā vien tas, teiksim, rādītājs tika sasniegts, un šis bija absolūti milzīgs izaicinājums, un saprotot, ka varbūt cilvēki bija dusmīgi, ka uzreiz neatsaucās, bet redzot visu to darbu apjomu, es teiktu, ka tas darbs ir vērtējums ļoti labi, un jāsaka liels paldies attiecīgajiem dienestiem par darbu, bet nekas jau nav beidzies, viss jau vēl turpinās, jo es ne tikai Jelgavu apmeklēju, es izbraucu pirmdienas vakarā no otrdien arī Jūrmalu, Kaugures, Ķemērs, es redzēju, ko tas nozīmē, teiksim, gan cilvēkiem, gan dienestiem, nu, vēl mums ir vairākas dienas, ja ne nedēļas priekšā, lai pilnībā atbrīvotos no kokiem vai likvidētu sekas. Jā, nav pamats apšaubīt, protams, ka glābēji un citi dienas dara visu iespējamo šādās stihijās pēc iespējas ātrāk arī nodrošinot drošību. Nu, šāda veida dabas stihijas, diemžēl, Latvija var skart arī nākotnē, atceramies arī pagājušo gadu. Kā jūs teiktu, pagājušajā gadā tā vētras, teiksim, bija dažādākas, varbūt ar mazāku, ar krietni lokālākas, vai ir kaut kas pavirzējies uz priekšu tādā informētībā, tādā kopējā dienas sadarbībā vismaz gada ietvarā? Varbūt Dobeles vētra uznāca diezgan pēkšņi tomēr. Šeit mēs zinājām no meteo dienestiem jau labu laiku iepriekš. Es domāju, tas ļauj mazliet labāk sagatavoties visiem. Arī cilvēkiem bija iespējami daudz laika varbūt kaut kādas lietas sakārtot, bet nu, vētra ir vētra un postījumi ir lieli. Tas, ko es gribētu teikt, ja ir civilās aizsardzības komisijas pašvaldībās, strādājuši labāk. Tas, kas mani dara mazliet uzmanīgi, ir tas, ka, un es teicu labus vārdus tiešām par sadales tīklu novēršot vētras sekas, bet cilvēki informēšana, jo ja tev ir divas, trīs dienas bez elektrības un tev ir mazi bērni vai vecāki cilvēki, ja, teiksim, pat nav iespējams uzreiz novērst šīs sekas, nu, vairāk ziņot par to, kas tiek darīts, vairāk varbūt nodrošināt šo te atbildēšanu uz telefonu zvaniem, e-pastiem. Tas ir tas, kur noteikti vajadzētu vēl padomāt un piestrādāt pilnīgi droši. Otra lieta, kas ir liela problēma, pagājušajā gadā, tad, kad es biju Dobeles novadā, tad, kad es runāju ar cilvēkiem, pēc tam mēs runājam ar atbildīgajiem ministriem, mēs diezgan daudz teicām, ka valsts un pašvaldības visu nosekt finansiāli pēc tam nevar apdrošinieties. Mēs redzam, kas tagad notiek ar apdrošināšanu. Pēkšņi izrādās, ka šie plūdi nav tie plūdi, šīs lietavas nav tās lietavas. Nu, tas patiesības sakot, varbūt pat vairāk iezīmē tieši šobrīd šo te problēmu, kur es sagaidu gan Latvijas Bankas, kas tieši atbild par apdrošināšanas sektoru uzraudzību, gan attiecīgo mūsu ministriju iesaisti,
Gan es domāju, tas ir arī pašu apdrošinātāju godi jautājums. Nu, kāpēc jūs domājat, ka cilvēki tagad jums ticēs, ja jūs vienā brīdī sakat, ka ziniet, tas, kas līgumā ir ierakstīts, vēl nav viss, bet redziet, pastieties mūsu mājaslapā, mums tur ir vēl pāris noteikumi. Tas ir nopietns tomēr jautājums. Ja pats sektors nevarēs pati nozara ar šo tikt galā, nu tad jāskatās, ko mēs varam darīt likuma ziņā, bet mēs nevaram no vienas puses aicināt cilvēkus uzņēmumus vai lauksaimniekus apdrošināties, no otras puses, tad, kad tā vajadzība pienāk, pēkšņi teikt, neziniet, šis nedara, kaut kādam vēl jābūt nosacījumam, nu tas ir tas, kas man ļoti nepatīkam pārsteidz, bet es ceru, ka nozara saņemsies un tomēr nāks pretī cilvēkiem un arī tā būs vēl viena mācība, kā mums precīzāk tad varbūt sakārtot šos jautājumus, lai pēc tam nebūtu pārpratumu. Ir jābūt arī likuma izmaiņām? Es vēl neesmu gatavs par šo runāt. Es sagaidu šobrīd atbildīgo institūciju aktīvu darbu. Nepietiek tikai ar teiksim, sarunām. Ir jābūt skaidrībai, kā tas process attīstīsies. Mēs esam tikai trešajā dienā reāli pēc vētras beigām. Protams, ka vēl ir jāsaņem informācija, jāvērtē tie pieteikumi. Bet ja tā tendence būs tāda, ka teiksim, no apdrošinātājs sāks atteikties maksāt vai būs vēl kaut kādas problēmas, tad ir jāskatās varbūt par kaut kādiem skaidrākiem spēles noteikumiem, jo nevar būt tā, ka jūs izstāstat cilvēkam vienu, piemirstat pateikt varbūt kaut kādas būtiskas nianses, un tad mēs nonākam situācijās, kādās mēs esam, tad varbūt tiešām tam regulējumam jābūt skaidrākam. Skatīsimies, kā šobrīd nozare reaģēs, bet es neizslēdzu arī to, ka tad, ja nozare nepratīsies, tad valstī būs jārieģē. Bet es arī gaidu, kā es teicu, atbildīgo institūciju aktīvu darbu. Tas nekas, ka ir atvaļinājumi, tas nekas, ka ir vasara, būs jāpastrādā. Domājot par nākamā gada valsts budžeta drošība ir noteikti kā absolūta prioritāte, bet vai jums ir pārliecība, ka tieši iekšējā drošība nākamgad tiks stiprināta? Es runāju ar iekšlietu ministru, un mēs runājam par viņu piedāvājumu jautājumos, kas skar gan atalgojumu, gan skar, teiksim, atsevišķas iekšlietu ministrijas budžeta prioritātes. Budžeta process tikai sākās. Diskusija valdībā faktiski jau ir sākusies, bet uzņems apgrieziens augusta otrā pusē. Es pilnībā atbalstu to redzējumu, ka mums ir jādod vairāk naudas gan iekšlietu, gan aizsardzības sistēmai. Es arī jau vairākas reizes esmu runājis par to, ka es saprotu arī citus ministrus, kuriem ir daudzas prioritātes, un tagad mēģinu tā kā tos mazliet pabāzdam šīs drošības prizmas. Nu, es gan aicinu atcerēties, ka nepārāk labi beidzās pirms gadiem 20 mēģinājums ar aizsardzības izdevumiem nosakt visas valsts vajadzības, un beigās mums bija vāja aizsardzības sistēma, un citiem arī īpaši netika. Es tomēr gribētu, lai valdība un Saeima pieturētos pie šīs prioritātes, bet es arī uzskatu, ka iekšlietu un tieslietu ministrijas padotība esošajai cietumu pārvaldēji, ieslodzījumu vietu pārvaldēji, tiem darbiniekiem tomēr atalgojumu vajadzētu palielināt, un ir arī vairākas lietas, kuras ir jārisina. Vai šis atalgojums ir, kā iekšlietu ministrs piedāvā, faktiski uzturnaudas ieviešana iekšlietu sistēmā un dzīvokļu kompensācija ieviešana līdzīgi kā bruņotos spēkos vai kādi citi jautājumi. Tas ir valdības un Saeimas izšķiršanās jautājums, bet progresam ir jābūt. Par drošības kopumu Eiropas Savienībā, Eiropas Savienības līmenī bažas rada Ungārijas premjera Viktora Orbāna. Ciešā draudzība ar Kremļa saimnieku Vladimiru Putiņu, viņa viesošanās arī Krievijā un dažādi lēmumi. Jaunākais no tiem atļauja Krievijas un Baltkrievijas pilsoņiem iebraukt Eiropas Savienībā bez drošības pārbaudēm. Cik patiesībā tas ļoti sāsina drošības riskus Eiropā? Tie ir ļoti nopietni riski. Mēs arī zinām par to, ka nu, ir bijuši mēģinājumi veidot un izpildīt provokācijas Eiropas Savienības teritorijā. Dažādu veidu dedzināšanas mēģinājumi, patiesību sakot, vēl jau tā izmeklēšana par mūsu pašu okupācijas muzeja aizdedzināšanas mēģinājumi turpinās. Un tur ir zināms, pat es teiktu, ļoti nopietnas aizdomas par saikni ar Krieviju. Jā, tas ir nopietni. Es zinu, ka iekšlietu un ārlietu ministri jau rīkojās gan ar Eiropas institūcijām, gan arī šis jautājums par šo te Schengenas zonas noteikumu ievērošanu tiks celts iekšlietu ministru padomē. Nu, es gan arī nebūtu tik naivs un tik, kā lai saka, emocionāls, lai teiktu, ka Ungārija var izslēgt no Eiropas Savienības vai NATO, tādu mehānismu nav. Bet ierobežot Ungārijas dalību Schengen zonā kā vienu no ļoti būtiskiem līdzekļiem, ja šī Ungārijas politika nemainās,
tas ir tas varbūt, kur gan Latvijai, gan arī līdzīgi domājušām valstīm būs jāstrādā, bet nu, šis darbs ir sācies. Vēl tiek skaidrots ar Eiropas komisiju, vēl tiek runāts ar līdzīgi domājušām valstīm, bet tas ir nopietnas drošības apdraudējums, uz ko ir jārēģē. Un, tie ministri, kuri pārziņā tas ir, to ir sākuši darīt. Reaģējis ir arī Lietuvas prezidents Gitans Nausēda. Viņš pievienojas viedoklim, ka Ungārijas lēmums var pavērt durvis uz Eiropu Krievijas spiegiem, un viņš arī nu, uzdod jautājumu, vai būtu jāapsver iespēja pievienoties citām aliansēm Ungārijai vai Latvijai vajadzētu būt kādai reakcijai? Mēs jau tikko reaģējām. Es domāju, ka es esmu tikko pateicis tieši to pašu, ko faktiski Lietuvas prezidents. Tas ir bīstam, tas, kas notiek. Vai, teiksim, retoriskā līmenī runāt par to, ka Ungārijai varbūt jāizstājās no Eiropas Savienības un jāpievienojas citām aliansēm, politiskā retorika tāda ir. Juridiski, nu, skatīsimies, kā tas notiek. NATO līgums neparedz kādas valsts izslēgšana, Eiropas Savienības līgums paredz tā saucamo 7. Pantu, kas, teiksim, nu, kā tas kritiskākais lēmums būtu dalība valsts valstiesību apturēšana, bet tam ir vajadzīga vienprātība. Un es neredzu, ka Eiropas Savienībā, piemēram, šādam lēmumam šodien, pat ar visu to, ko mēs dzirdam, būtu visas 26 balsis. Tur ir tomēr niansētāks informācijas, kas mums nāk. Un tas, ka ir kaut kādas iespējams sarkanās līnijas, kas jau tiek pārkāptas un vienā brīdī, nu, pati Ungārija var nonākt pie jautājuma, kur ir tās vieta, tas tā ir. Bet vai, teiksim, tīri Eiropas Savienībā šobrīd vai NATO ir pilns atbalsts kaut kādām radikālām rīcībām? Nē, tas tā nav. Vai vienprātība būtu jautājuma, ja tas nonāktu priekšplānā par Eiropas Savienības prezidējošās valsts statusu atņemšanu Ungārijai? Nu, es arī šaubos, ka tas ir iespējams, bet, ziniet, tas ir jautājums, kas ir jāuzdod vairāk ministra prezidentē, jo viņi pārstāv Latviju Eiropa padomē un tādi jautājumi tiktu lēmti Eiropa padomē. Bet cik es esmu runājis ar Siliņas kundzi, nu pagaidām par to ir tā kā nedaudz runāts, bet šobrīd neaizmirsīsim, ka tomēr ir vēl viena otra valsts, nu, kas piemēram Ungārijas gadījumā ir daudz tolerantāk, Ukrainas gadījumā ir apturējusi palīdzību, teiksim, arī Slovākijai ir savs viedoklis par vienu otru jautājumu, tā kā šis ir tās nianses, bet šobrīd ir tas periods, kurā nav sanākusi Eiropa padome, kurā ir tāds brīdis, kuro visi šobrīd diskutē. Es nezinu, vai Ungārijas prezidentūra varētu tikt apturēta, tas vairāk būtu tiešām jāskatās Eiropa padomē un attiecīgi tiem cilvēkiem, kas mūsu un cits valsts var pārstāv. Cits temats – Eiropas cilvēktiesība tiesa konstatējusi pārkāpumu saistībā ar homofobisku uzbrukumu Stradiņu universitātes pasniedzējam Denisam Hanovam izmeklēšanu, liekot Latvijas valstī viņam izmaksāt kompensāciju. Kāda ir situācija Latvijā ar tiesību sargājošo iestāžu izpratni vai neizpratni par verbāliem uzbrukumiem, par naidrunu? Nu, diezgan tāda bēdīga. Mēs zinām, ka tas nav vienīgais gadījums. Ir bijuši arī citi jautājumi, kur piemēram krimināli procesi tika izbeigti, tad prokuratūra to sakan atjaunoja, un tagad šie bija viens uzbrukums Daugavpilī, tagad šī lieta ir tomēr tiesā. Man jāsaka, ka Eiropas cilvēktiesība tiesums daudzos jautājumos gadu gaitā ir palīdzējusi. Savu laiku situācija cietumos, savu laiku ilgie krimināli procesi, pamazām tās lietas sakārtojās. Es gribētu cerēt, ka šis Eiropas cilvēktiesība tiesas spriedums, kurš gan vēl nav stājies spēkā, vēl ir iespēja šo arī pārsūdzēt. Es nezinu, kāds būs valdības lēmums, tas ir valdības kompetencē. Es gan domāju, ka te varbūt mazāk būtu jācīnās tiesās, bet vairāk jāsakārto lietas mums pašu mājās, jo tas ir signāls, ka ir lietas, pie kurām jāpiestrādā. Pie tam mēs labi zinām, ka naida runa ir viss, gan homofobija, gan arī neaizmirsīsim, kā mums iet, piemēram, ar šiem etniskajiem, bieži vien naida izpaudumiem, kur arī bieži policijas atsaka kriminālu procesu. Atceramies, kā mums gāja, piemēram, ar šo te cilvēku, kas norāva Ukrainas karogu piekāva jaunieti. Nu, tagad ir spriedums, bet arī netik vienkārši. Tā kā šī izpratne, diemžēl, veidojās lēni, bet naida runa visās tās izpausmēs ir jāsoda bargi. Un es domāju, ECT spriedums ir signāls mūsu tiesība aizsardzības iestādēm un tiesām, ka šīs lietas jāuztver nopietni un ka, ja tas nebūs tā, tad būs vēl vairāk lietas ECT, mums būs vēl vairāk jāmaksā, mums būs tā lieta jāsakārto. Bet pagaidām mēs nevaram teikt, ka mums viss ir kārtībā galīgi.
Vēl viens ārkārtīgi svarīgs temats. Jūs nesen atgriezāties no Parīzes. Jūs sakojāt līdz Olimpisko spēļu gan atklāšanai, gan arī sakojāt līdz mūsu sportistu startiem. Vai senāk arī pasakot līdzi šobrīd aktuālam un par ko tad turat visvairāk īkšķus? Es turu par visiem mūsu sportistiem īkšķus. Te nu bez izņēmuma. Un es priecājos par katru mūsu sportistu panākumu. Nu, trīsreiz trīs basketbolus esmu skatījies. Es arī skatos mūsu meitenes pludmales volejbolā, turpināšu sakot līdz, un pat nesai līdz olimpiskās trīs zvaigznes kā tādu nelielu talismanu. Nu, parādīsim tagad skatītājiem vienu jūsu ierakstu sociālajā saziņas vietnē X uz ekrāniem. Tur jūs sakāt, tā es aicināšu kolēģus parādīt šo ierakstu, jā. Tur jūs sakāt, ziņo Latvijas televīzijas speciāla korespondents, praktikants Rinkēvičs no Parīzes. Citāta beigas, vēlmi vēl kādreiz būt mūsu speciālajiem korespondentam? Nu, ja ņemsiet darbā, tad pacientīšos. Tur jums ar vadību jārunā. Es saprotu, vadību jau gaidu, viņi man šodien sagaidīja ziņu dienesta vadītāja. Es jau sabijos, es kaut ko neesmu slikti izdarījis Parīzē. Bet es būtu nebija. Tikai pagodināt tikai par atbalstāt mūsu sportistus, un tas ir ļoti daudz, un, protams, arī prieks par to. Tā kā, paldies arī šorīt par sarunu par nopietniem tematiem, ko izrunājam. Paldies. Paldies. Valsts prezidents Edgars Rinkēvičs šorīt pie mums.